Jelgavas pils jau gadiem ilgi ir universitātes rīcībā. Ap 500 Latvijas biozinātņu un tehnoloģijas universitātes studenti šodien ap 10:00 rītā tika evakuēti. Uz izsaukumu rēģēja vairākas ugunsdzēsēju glābēju brigādes, tostarp arī mediķi. Par laimi ugunsnelaimē cietušo nav. Ugunsdzēsēji stāsta, ka darbs bija sarežģīts. Sākotnēji bijis grūti pateikt, kur tieši deg, un izsaukums pilī, kur liela vērtība ir pilnīgi visam, nav ierasta prakse. Sarežģīti ir šis bēniņu plānojums, jo tur šīs konstrukcijas ir ierobežotas un arī izbūvēti šie pārvietošanās ceļi. Ugunsdzēsējiem bija uzmanīgi jāpārvietojas pa bēniņiem, lai pa labi, pa kreisi tas solis nespertos, kad nevar ielūst. Jā. Dekšana sākās vecā un ilgi neizmantotā ventilācijas šahtā. Sākotnēji bija bažas, ka liesmas varētu viegli izplatīties. No tāda kultūrvēsturiskās nozīmes, protams, tas ir milzīgs stress un milzīga uzmanība, jo, kā jau mēs zinām, šis pārsegumu ko konstrukcijas ir pakļauts ļoti lielam riskam, bet, kā jau minēju, visi dienesti nostrādāja ļoti operatīvi. Arī 2 stundas pēc izsaukuma saņemšanas ugunsdzēsēji turpina darbu, lai pārliecinātos, ka nekas nekur vairāk negrūst. Tikmēr universitātē sāk bažīties par ūdens postījumiem. Pirmajā stāvā bija izvietota bibliotēka, otrajā stāvā bija ķīmijas kabinets, laboratorija, un tad šī dekšana notika virs šīs laboratorijas. Nu, līdz ar to, kad dzēšanas darbi notika no augšas, tad šis ūdens jau bija sācis tecēt arī otrajā stāvā caur bēniņus pārsegumu. Līdz ar to mēs arī izvietojām šos traukus pieejamos, kas bija universitātei, un arī tādējādi pasargājām arī bibliotēku, lai nenodarītu lielāku kaitējumu. Pēc ugunsgrēka likvidācijas arī mēs varējām apskatīt ķīmijas laboratoriju. Labi, ka tā vēl, ka viss ir sveiki veseli. Bet kas varēja izraisīt ugunsnelaimi, ja konkrētā ventilācijas šahta ilgstoši netika izmantota? Universitātē stāst, ka nepiedarošām personām nav pieejas pils bēniņiem. Tur ierīkots īpašas ugunsdrošas durvis. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā norāda, ka iemesls skaidros policija. Bet pirmšķietami, kā iespējams cēlons, varētu būt elektroinstalācijas izsavienojums. Dāvids Frenfelds, Sergejs Sergejevs, Latvijas televīzija.